Uz pasaules nav drošākas vietas kā māmiņas klēpis. Uz pasaules nav īstākas lietas kā māmiņas mīlestība. Šīs nedēļas nogalē mēs atzīmējam Mātes dienu. Tāpēc gribu sveikt visas Latvijas māmiņas šajos svētkos. Gribu novēlēt veselību, izturību, spēku un mīlestību. Būsim kopā ar savām māmiņām. Teiksim viņām mīļus vārdus un novērtēsim, cik viņas mums ir svarīgas un neatkārtojamas. Īpašu paldies gribu teikt tām māmiņām un ģimenēm, kas audzina pieņemtus bērniņus. Bet vēl jo īpašāku paldies gribu teikt SOS bērnu ciemata mammām, kas ir devušas ļoti, ļoti daudziem bērniem drošības sajūtu, mīlestību, patvērumu un ģimeni. Gribētu teikt lielu, lielu paldies visām māmiņām. Un lai mums visiem šī diena būtu sirsnīga, jauka, ģimeniska un mīlestības pilna. Paldies jums!